Liepājas ražotājs Jātonus Elasti ir parūpējies par vēnu hronisko slimību atvesaļošanu, profilaksu un ārstēšanu ar kompresijas izstrādājumiem. Jātonus Elasti ir elastīgo medicīnas izstrādājumu ražotājs, kurš savā 15 gadu pastāvēšanas vēsturē ieņēma stabilu vietu kā Latvijas, tā arī Baltijas un citu valstu elastīgo medicīnas izstrādājumu piedāvājumu klāstā. Pat laban firmas sortimentā ir vairāk kā 90 izstrādājumu veidi, kur iedalīti 5 grupās – elastīgās saites un apseju, elastīgās jostas un korektori, veļa jaunajām mamiņām, neoprēna izstrādājumu un kompresijas izstrādājumu. Tonus Elast piedāvā kompresijas pusgarās zeķes ar un bez pirkstu daļu. Kompresijas pusgarās zeķes ar kokvilnu, saucamās ceļojuma zeķes, kuras noteikti jālieto lidojot, kā arī ilglaicīgi atrodoties sēdus stāvoklī ceļojot. Kompresijas zeķes ar un bez pirkstu daļas un kompresijas zeķu bikses. Kompresijas zeķu bikses grūtniecēm. Kompresijas izstrādājuma klases, kuras piedāvā Tonus Elast, ir profilaktiskā. Medicīniskie profilaktiskie izstrādājumi ieteicami lietot slodžu un grūtniecības periodā. Riska grupas profesijām, kuri darba pienākumu veicam ilgstoši strādājot stāvus vai sēdus, ceļot smagumus un cilvēkiem, kuriem ir nosliets uz vēnu varikozām slimībām. Kā arī liekas svara kājas smaguma noguruma gadījumā, ja kājas vakarā ir uztūkušas, ja uz kājādas ir kapilāri tīkliņi un zvaigznītes. Pirmās klases kompresijas klases izstrādājumi tie paredzēti pirmās un otrās pakāpes varikozo vēnu paplašinājuma ārstēšanai. Šīs kompresijas klases izstrādājumus ieteicams valkāt pēc ārsta norādījumu. Otrās klases kompresijas izstrādājumi tie paredzēti valkāšanai dziļo vēnu trombožu un emboliju ārstēšanai un profilaksei pēc ķirurģiskas ārstēšanas. Tonus Elast kompresijas izstrādājuma priekšrocības ir sekojošas. Pēdas zona ir blīvāka, tā pagarinot tā kalpošanas ilgumu. Plakanās vīles nodrošina ērtu valkāšanu. Izstrādājumam ir blīva struktūra, kas apslēpj paplašināts vēnas un rada papildus komfortu valkājot. Piedāvājumā trīs krāsu izstrādājumi – melns, bēšu un karameļu. Izstrādājumi pirmam, otram augumam. Pusgrās zeķis un zeķis paredzēts valkāšanai kā sievietēm, tā vīriešiem. Zeķiem ir lakoniska nobēguma gumija. Ar ko atšķiras kompresijas izstrādājumi no parastiem izstrādājumiem? Izstrādājumi tiek ražoti no izejvielām, kādas atbilstoši Eiropas standartiem paredzētas medicīniski ārstnieciskiem izstrādājumiem. Kompresijas izstrādājumi tiek adīti un veidoti uz speciālām ražošanas mašīnām, tā nodrošinot izstrādājumu modelēšanu atbilstoši kājas būs īpatnībām. Spiediens ir maksimāls potītes apvidū, kas arī nosaka kompresijas klasi, un pakāpeniski ar noteiktu precizitāti atslāpst virzienā uz gurniem. Kompresijas zeķi kā saudabīga korsete balsta novājināts vēnas, novēršot to izstiepšanos un paplašināšanos. Sašaurina asinsvadu diametru, normalizē spiedienu un veicina efektīvu asins un limfas aizplūdumu. Izstrādājumi, kas izgatavot no augstvērtīgām izejvielām, ir hidroskopiski. Ātri žūst ir viegli mazgājami un tiem ir augsta noduluma izturība. Tie nav tik caurspīdīgi, ir izturīgāki un siltāki kā zeķu bikses. Lai saglabātu kompresijas izstrādājumu ārstniecisko iedarbību, svarīgi izstrādājumu valkāšanas un uzvilkšanas instrukciju ievērošana, kas pieejama katrā izstrādājuma iepakojumā. Savu produkciju Tonus Elast pircējiem piedāvā iegādāties 5 firmas veikalos Latvijā, Liepājā, Daugavpilī un 3 veikalos Rīgā, kā arī aptiekās visā Latvijā.